Re, viss ēters ir te! Šodien dienas pirmajā pusē galvaspilsēta piedzīvoja tik ilgstošu un intensīvu lietu, ka kanalizācijas sistēma ar to netika galā. Tādēļ Daugavā ieplūda neatīrīti kanalizācijas ūdeņi, kas, kā pārliecinājās Latvijas televīzija, ne tikai ir duļķaini un netīri, bet arī neciešami un nesajaucami smird pēc kanalizācijas. Rīgas dome gan optimistiski norāda, pēdējo gadu laikā ir būtiski samazināts gadījumu skaits, kad Daugavu nācies piesārņot. Par to plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Šī ir viena no dienām, kad galvaspilsētā lietus ilgstoši lija gandrīz bez apstājas un kanalizācijas kopsistēmām un attīrīšanas iekārtām nebija pa spēkam apstrādāt tik lielu ūdens apjomu. Tāpēc Rīgā atvērtas avārijas izlaides un likteņupē vairāku stundu garumā gāzās neattīrīti kanalizācijas ūdeņi. Šī ir procesa kārta, ko tādās dienās kā šī īpaši uzrauga Rīgas ūdens speciālisti. Sarkanie punkti norādos pārāk lielu ūdens līmeni satecas basēnā, jeb vietā, kur notek ūdeņi novadīti. Kad šie līmeņi sasniedz jau tādu robežu, kad var apdraudēt gan rīdziniekus, gan mūsu klientus, pagraba aplūšanas, ielu aplūšanas, mums nākas, diemžēl, atvērt avārijas izlaidi un sākt sūknēt arī avārijas izlaidē, lai nepārslogotu attīrīšanas iekārtas. Neatīrīto kanalizācijas ūdeņu avārijas izlaides parasti notiek pie voleriem, taču šodien iedarbinātas vēl divas. Rīgas ūdens neatklāja, kurā Daugavas posma avārijas režīmā izlaisti pārējie neatīrītie notekūdeņi, taču arī tuvu Rīgas centram, kur it kā neesot avārijas izlaides vietu, varēja just nepatīkamu smaku. Pašlaik atrodamies Rīgā netālu no Salu tilta un to, ka šajā stundā satek Daugavā var sajust ar vairākām maņām gan redzēt, gan saost. Un labi vien, ka šo aromātu, ko jūtam filmēšanas laikā, nevar pārraidīt pa televizoru. Spēcīgas lietusgāzes lielāku slodzi notekūdeņu sistēmai rada vietās, kur ir asfalts un bruģis, ūdenim nav kur uzsūkties. Precīzu piesārņotā ūdens apjomu, kas nonāca upē, varēs noteikt vien rīt. Rīgas ūdens norāda, neizlaižot lieko ūdeni sabojātos attīrīšanas procesus. Tā atjaunošana prasītu 10 dienas un visu šo laiku jūrā ieplūstu neatīrīts ūdens, tāpēc avārijas izlaide uzskatām par mazāku ļaunumu. Daugavas piesārņošana stipru lietusgāžu laikā nav jauna problēma, tā ir valsts vides dienesta redzeslokā. Dienas rakstiskā atbildē norāda, ka, lai gan Rīgas ūdens samazinājas piesārņojuma apmēru, tas joprojām ir ļoti liels. Pērn Rīgā Daugavā izlaisti 675 tūkstoši kubikmetru neatīrītu notekūdeņu. Salīdzinājumam tas divas reizes pārsniedz Krāslavas pilsētas gada kopējo attīrīto ūdeņu apjomu. Veicot lietas laikā neatīrīto notekūdeņu testēšanu, noskaidrots, ka diemžēl tie nav stipri atšķiedīti ūdeņi, bet atbilst tipiski neatīrītu komunālo notekūdeņu sastāvam. Lai pilnībā novērstu neatīrītu notekūdeņu ieplūdu Daugavā lietas laikā, nepieciešams samazināt kopsistēmā ievadāmo lietas notekūdeņu apjomu. 2021. Gadā ir mazākais avārijas izlaižu skaits, kāds ir bijis Rīgas ūdens vēsturē. Bet, nu, lai ietu tālāk un izvairītos no šādiem atsevišķiem, stipriem lietas periodiem, tad tur ir vēl plašākas investīcijas. Bet es noteikti arī no savas puses uzskatu, ka šīs investīcijas atmaksājas. Edmunds Cepurītis norāda, ka viens no veidiem, kā samazināt avārijas izlaižu skaitu, būtu papildu kraja rezervuāra izbūvi kā Viļņā. Tas izmaksātu ap 40 miljoniem eiro. Vēl viens daudz apjomīgāks projekts būtu kopsistēmas nodalīšana, lai notekūdeņi no ēkām nenonāktu tajā pašā sistēmā, kur lietus ūdeņi. Arī šis uzdevums izmaksātu 10 miljonus un prasītu vairākus gadus. Taču pašlaik precīzu termiņu deputāts nenosauc, norādot, ka abas ieceras iekļautas Rīgas ūdens stratēģiju projektā, kas vēl tikai gaida apstiprināšanu. Zandozo Balo Divans Milos, Latvijas televīzija.